Veļas žāvēšana dabiskā veidā nāk par labu gan jūsu veļai, gan videi, turklāt tas ļauj ietaupīt naudu. Rotējošais žāvētājs Top Spinner ir noturīgs pret laika apstākļiem, stabils un aprīkots ar viegli atveramu regulējumu lietussarga atvēršanas sistēmu, kura vienmēr nostieptās žāvēšanas auklas ir nospriegojamas trīs pozīcijās. Žāvētājs viegli griežas pat tad, ja tas ir pilnībā nokrauts ar slapjām drēbēm, tāpēc nav nepieciešams nesāt apkārt veļas grozu. Tas ir aprīkots ar ļoti kvalitatīvām pret ultravioleto starojumu noturīgām veļas auklām ar neslīdošu virsmu. Turklāt atsevišķās auklas ir viegli nomaināmas. Žāvētāja galos ir speciāla vieta, lai uzkārtu drēbju pakaramos. Ideāli jūsu delikātās veļas žāvēšanai. Vietas pietiks visām ģimenes izmazgātajām drēbēm. Žāvētāja augšpusē ir cilpa ērtai pakāršanai un uzglabāšanai. Top Spinner vairumā gadījumu ir aprīkots ar zemē ieduramu metāla stiprinājumu vai plastmasas caurulītam, lai jūs to varētu ērti uzstādīt dārzā. Abi ir pieejami arī atsevišķi. Atsevišķi ir pieejams ūdens izturīgs pārvalks un citi noderīgi piedarumi.